Ne tikai lauksaimniekiem solās būt ražīga vasara, bet arī citiem. Vai bezpilota lidaparāts jeb drons varbūt palīgs kartupeļu audzēšanā? Kāpēc paipalis, bet ne vistas? Cik grūti vai viegli tās ir izaudzēt? Uz pļaviņām dosimies skatīt mini zoo. Mākslinieks, domazīme, zvaigžņu vērotājs. Cilvēkam, kuram pašam mājās ir sava observatorija. Bezpilota lidaparātus jeb dronus šobrīd izmanto jau daudzās jomās. Bet izrādās, tie arī var būt palīgi kartupeļu audzēšanā. Šobrīd Vidzemes augstskolas zinātnieki veic pētījumu un iepazīstināja lauksaimniekus tradicionālajās priekuļu dienās. Tradicionālajās priekuļu lauku dienās šoreiz galvenā uzmanība kartupelim un arī jaunajām tehnoloģijām. Nu, mēs te redzam to kameru. Tās ir sešas kameras, viena RGB kamera un viena un piecas, kas katru spektru bildē atsevišķi. Tātad ar vienu knikšķi ir sešas fotogrāfijas vienlaicīgi. Bezpilota lidaprāti jeb drona darbs virs kartupeļu lauka ir kā jau tam ierasts – fiksēt redzamo ainu. Mēs vienkārši fotografējam bildes. Tikai tās bildes bišķīt redz vairāk nekā cilvēka acis. Mums jāsavāc esošā informācija, mums jāsavāc mitrums, mums jāsavāc, cik labi augi uztver saules energiju, kā viņi slimo, kādas slimības, kuras šīs te škirnes labāk aug kurā vietā un kas tur kaimiņos labāk der un tā tālāk. Ja? Tas viss stāsts un tās visas lietas, ko mēs tad daram ar tehnoloģijām, ir patiesībā tam, lai iegūtu pēc iespējas precīzākus datus no konkrētā lauka. Jo mums ir dati no satelīta, mums ir meteoroloģiskie dati, kas ir valstī, kas ir varbūt arī reģionā, bet kā mēs arī pētījumos redzam no sensoriem, ka tie dati atšķirās no tā, kas ir konkrētajā brīdī uz konkrētā lauka. To visu informāciju var apkopot un ar datoru pēc tam modelējot var prognozēt, kuram zemniekam labāk stādīt to, kuram šito, varbūt kad laistīt vairāk, jo jaunums arī priekš mums bija, ka kartupeļi ir jālaista. Bet jālaist noteiktos laikas sprīžos, kad beidzās tur ziedēšana, sākās veidoties bumbulīši. Gala rezultāts šim pētījumam ir tehnoloģiskais rīks, kas ļautu lauksaimniekam saprast, kāda ir situācija kartupeļu laukā un arī prognozēt ražu. Iegums ir arī tas, ka šie sensori dod iespēju redzēt situāciju reālajā laikā, piemēram, mitrumu zemē, kuru ir, protams, šie te izmantojamie tādi ātrās testēšanas rīki, kur tiešām iespraužu zemē un to mitrumu redz, bet mūsu sensori sūta šos datus uz datu bāzi, un lauksaimnieks arī mājās sēžot, teiksim, plānojot savas lietas, savas darbas, var redzēt, šobrīd ir šis temperatūra mitrums tāds, vēl ir arī redzama laika prognoze uz priekšdienām, var pieņemt lēmumu, piemēram, par kultūru augu laistīšanu. Tiks uztaisīts izveidots modelis, kur dažādus parametrus mainot, varēs jau prognozēt, teiksim, rezultātu. Uz esošo datu pamata jau var izstrādāt algoritmus, kas prognozē, kas būs, ja būs. Ja? Būs sausa vasara, būs mums šitāda rāža, būs slapja vasara, būs mums šitāda rāža, citādāka. Ja? Un vai tur vaboles vairāk ēdīs vai mazāk ēdīs tos kartupeļus. Vidzemes augstskolas pētniekiem kā galvenie konsultanti ir Agroresursu un Ekonomikas institūta priekuļu pētniecības centra zinātnieki. Jo kā nekā priekuļos, kartupeļu audzēšanas izpētēji un selekcijai jau ir vairāk kā 100 gadu. Un jauno tehnoloģiju pielietošanu te vērtē atzinīgi. Ja, līdz šim ļoti daudz darba vajadzīgs bija no cilvēka, ņēmām rokā kladi, gājām stīrumu, stundām, dienām, stundām, rakstījām, skatījāmies, pētījām, tad mūsdienās mēs šo darbu varam nodot jau tehnoloģijām. Tas atvieglo mūsu dzīvi. Jā, tas varbūt mums liekas nedaudz sarežģīti, vairāk jādomā citā virzienā, bet tas tomēr pātrina procesus, atvieglo un pat padara objektīvāks, jo cilvēka tomēr acis ir vienmēr subjektīva, un mašīna tomēr mums gribas ticēt, ka ir objektīvāka, kas spēj novērtēt. Savus eksperimentālos kartupeļu laukus nācies ierīkot arī abiem Vidzemes augstskolas pētniekiem. Mēs bijām spiesti upurēt savus mājas privātos laukus, kurā mēs iestādījām tieši tādas pašas sēklas, kā ir šeit. Tātad šeit pēta zinātnieki. Mēs tādām pašām sēklām pētam pie sevis. Tātad Gintas Majores šis te īpašums ir pie Gaiziņa, 11 km no Gaiziņa. Tātad tur ir vieni apstākļi.
Bet iestādījām vienā un tajā pašā laikā vienas un tās pašas šķirnes. Mans īpašums ir netālu no Ilūkstes. Tas jau ir stipri tālu no šeienes, ja? Un ir ārkārtīgi interesanti salīdzināt, ja? Kā cik ātri uzdīgs, cik ātri sāk ziedēt, ja? Un rudenī, protams, skatīsimies, kurš ir vinnētājs, kuram lielāka raža. Man šobrīd drādās labi, bet es to, ko es izdarīju pirms pāris dienām, es uzsāku kartupeļus laistīt savā eksperimentālajā daļā. Un šobrīd tātad ir, nu, izskatās, ka mums tas modelis strādā pietiekami precīzi. Tas, kas mums vēl ir jāsaprot, kur mēs mācāmies tiešām šo te laistīšanas tieši laistīšanas pārvaldību, ja cik tad precīzi ilgi, cik ilgi, kādam ir jābūt tam zemes piesātinājumam, kad var pārtraukt laistīšanu. Nu, tāds, tas nianses, ko nu, faktiski jā, laikam ar pieredzi. Pētījuma rezultāts tātad būs tehnoloģiskais rīks lauksaimniekiem. Un nebez iemesli jau ir izraudzīta kartupeļa kā pētāmā kultūra, jo pasaulē pēc patērēto kartupeļu daudzumu vienam iedzīvotājam ilgu laiku jau stabili turamies pirmajā desmitniekā. Gunta Matesone, Emvats Mosakovskis, RTV. Koknesai, kur pērs ietek Daugava, atrodas netālo arī Baiba un Bruno, kur audzē paipalis jau 7. Gadu. Cik viegli vai grūti ir izaudzēt paipalis un kāpēc tieši paipalis jau var vistas audzēt? To mēs dosimies noskaidrot turpinājumā. Koknesīši Baiba un Bruno Cīruļi paipalu putnu audzēšanu uzsāka pirms 7 gadiem, kad pushektāru vēlējās izmantot liederīgi. Kā saka Bruno, tad nodarboties ar lielo lauksaimniecību ar pushektāru nav ko iesākt. Meklēja iespējas, kā lai šo zemi liederīgāk varētu izmantot. Atrada kādu paipalu audzētāju un iedvesmojoties no tā uzsāka paši savu paipalu audzēšanu. Uz šo brīdi saimniecībā ir 4000 paipalu un dienā tiek iegūtas 2000 olas. Pirms 7 gadiem likās, ka pietiks, tiksim tā, ģimenei pietiks ar to, ka ražosim svaigas paipalu olas tikai. Bet vēlāk sapratām, kad konkurence ir diezgan liela svaigām paipalu olām. Sākām meklēt idejas, kādus produktus vēl no paipalu olām var gatavot. Un šobrīd mēs ražojam apmēram 20 dažādas produktus no paipalu olām un no gaļas. Uzņēmuma nosaukums ir Olalā. Kā īpašnieks saka, ir veiksmīga vārdu spēle, kura pirmā vārda daļa ir ola, un otrā kopā veido izsaucienu, kas vairāk tiek lietots Francijā. Bet atpazīstams arī tepat Latvijā, tāpat kā vārds čau. Uz jautājumu, kāpēc neaudzējat vistas, bet gan paipalis, Bruno atbild, ka paipeli ir kompakts putniņš, kurš prasa lielu uzmanību. Un šeit viņas dzīvo kā piedzvaišņu viesnīcā. Viņām nepieciešama ir ļoti tāda īpaša uzmanība, augstvērtīga barība, svaigs gaiss, kopēji, mierīgi, labs ūdens, no visādi apstākļi, kuru rezultātā var gaidīt, ka būs labs rezultāts. Daudz olas dēs, un tā, ja kaut kas no tā visa neizdodas, tad paipala, nu, tā varbūt dēj krietni mazāk. Bet jautājums bija, kāpēc paipals? Tāpēc, kad maz vietas aizņem? Maz vietas aizņem, jā. Mm. Paipaliņa ir faktiski mums fermas izmērs ir 7 reiz 13 metri, un šajā fermā atrodas visi šie putni. Ja kāds no šiem faktoriem iztrūks, tad pēc mēneša var redzēt, cik ļoti tas ir ietekmējis. Bruno min jaungada sagaidīšanas salūtu, kad putni bija tramīgi no trokšņa un pēc mēneša varēja redzēt zemu dējumu. Paipaliņas ļoti daudzi. Es domāju, Latvijā arī noteikti cilvēki, kas skatās šo raidījumu, viņi teiks, mēs arī audzējam paipalus mājās, ja mājas apsākļos. Mēs arī vairākas gadus no vietas esam bijuši Berlīnas izstādē, saucamajā Grüne Woche, zaļā nedēļa, kur mēs satiekam vācu, Berlīnas cilvēkus un cilvēks no Vācijas. Viņi saka, jā, mēs zinām paipalus, mēs audzējam mājās paipalus. Jā. Tā kā paipali ir tāds putns, ko daudz cilvēki audzē mājās. Bruno un Baibai jau sākotnēji bija vēlme audzēt un ražot augstvērtīgu produktu, lai ar lepnumu varētu saukt par prēmijumu kvalitāti. Bet, lai to sasniegtu, nepieciešama augstvērtīga barība, apmācīti, strādnieki, attiecīgi aprīkojumi un daudz citas nianses. Pasaulē ir 7 galvenās sugas, bet fermā rīta putni tiek audzēta Mandžūrijas suga. Noteikumi šobrīd teiksim, ir ierobežot, ka cilvēki varbūt pārvietojās mazāk, bet arvien vairāk mēģina nu, teiksim, ceļot un apceļot Latviju. Mēs šeit arī
tā kā organizēja mazas nelielas ekskursijas. Un šeit mēs stāstam par Paipalām, te mēs stāstam par mūsu uzņēmumu, te mēs stāstam par mūsu sadarbības partneriem, draugiem, kas mums palīdzējuši ir ar to, ko mēs esam sasnieguši un ar atpazīstamību. Bet atgriežoties pie Paipalām, tad pasaulē ir 7 galvenās sugas, un par to mēs arī parasti šeit stāstam. Un šīs 7 sugas ir apdzīvo visus, gandrīz visus pasaules kontinentus. Ja? Visvairāk sugas ir Āzijas kontinentā, bet ir arī Austrālijas, Jaunzēlandes paipalas, ir Amerikas paipalas, bet mēs audzējam tā saucamo Mandžūrijas paipalu. Tā ir apakšsuga zem Japānas paipalas, bet izskatās faktiski tā, kā šī paipala attēlot. Tā ir Mandžūrijas paipala, un mēs to audzējam tāpēc, ka viņa ir nedaudz lielāka izmēra, tāpēc, ka mēs ražojam arī gaļas produktus, kas ir svarīgi. Dēja mazāk skaitā olas, bet lielāka izmēra. Un mums šķiet, mūsu gadījumā tas ir tāds optimāls variants. Daudzi Latvijā audzē igauņu šķirnes paipalu, kas izskatās kā šī paipala otrā, jo tur ir labāks dēšanas daudzums, bet putniņš ir mazāks un gaļas produktiem no 10 gaļiem varbūt kādi 2 ir atbilstošā izmērā. Veikals un paipalu ferma atrodas atsevišķi, klusākā vietā un piekļūt var tikai paši īpašnieki un strādnieki. Ja Bruno un Baiba nav uz vietas veikalā, tad veikals netiek slēgts ciet, bet gan atstāts vaļā. Kā saka paši īpašnieki, varbūt nedrošāk, bet mēs uzticamies klientiem. Mēs COVID laikā piedāvājam cilvēkiem ceļgalā, nolikām kasta rolām, un tas izrādās ļoti labi strādāja, negaidīti. Un tad pagājuši vasara palika karsti ārā, un tad mēs šo te šķūni iztīrījām un ieviesām maz veikaliņu, bet sakarā to, ka mums pašiem patīk baudīt to, ko citi ražo un rada, un mēs daudz braucam apkārt, tad mēs nevienmēr esam uz vietas, tad mēs ieviesām šādu veikaliņu, kur rakstīts iepērcies pats, te atstāja eiro, te pieraksti un brauc mājās laimīgs. Un šobrīd tas ļoti labi strādā, cilvēkiem ļoti patīk. Cilvēkiem patīk, kad uzticās, mums patīk, ka cilvēkiem var uzticēties. Un tiešām nav neviens slikts gadījums, neviens slikts vārdu nevar pateikt. Cilvēki čaku pieraksta, ko viņi ir iegādājušies. Baiba un Bruno saka, ka ierīkoja paši savu veikalu, jo cilvēkiem patīk patiešo iegādāties no audzētāja un var sasniegt vietējo auditoriju. Baiba iesmēja, ka paipalas audzē 7 gadus, bet daļa kokniseišu ir pārsteigti tagad uzzinot, ka te pat ir paipala audzētava un var iegādāties to produkciju. Lavandas tīteri, zelta kohini, zīda vistas, kazas un ķengurs – tas viss un vēl vairāk skatāms mini pļaviņu zoo. Arī tad, ja turisti nebrauks, visi mani dzīvnieki man te paliks. Ar pārliecību saka pļaviņu mini zoo saimnieks Silvars Dumpis, kopā ar sieviņu Līgu un vecākiem 2 gados izdarīts tik daudz, taču vēl vairāk ir ieceru nākotnē. Mans hobijs ir pārvērties darbā. Tas man no bērnības bija sapnis par šādu vietu. Iepriekš strādāju Rīga algotu darbu. Meitai bija gads, un mēs nopirkām vienu trusi pie mājas. Nu, mēs esam jau līdz ķenguram tikuši elpakām un lamām. Mums ir nandūrs, trausi, ponija, alpakas, lamas, dažāda veida putni, fazāni, pāvi, nūtrijas, lauku standarta dzīvnieki, jā, tie ir muskatpīles un zosis un murkšķi mums ir un skunkšs mums ir daudz, jā. Viss tā, bet mēs arī nekad neesam tā skaitījuši, cik mums viņi ir īstenībā, mums dažreiz turisti prasa, cik jums ir pēc skaita, es nezinu. Nezinu. Bet saimniecībā mēs uzskaita tādu rikstu? Nevajag. Es domāju, ja sāku skaitīt, tad nebūs labi, tad liksies kaut kas ir pa daudz. Nē, reizēm, kad liekas, kad nostājies pa malu, tad viss te vakarā sānāk uz ešu, un tad liekas, kaut kas ir baigi daudz. Jā. Bet mēs vairāk tā kā uz to dažādību, mums tur nav piemēram, ka mums ir 5 lamas vai kā, mums ir visi dzīvnieki pāriem. Un tad pavasaris ir interesantākais, jo tad nāk visiem tiem pārīšiem, nāk mazuļi. Citos kazlēnus mēs gaidījām uz Jāņiem. Bet sanāk, viņa aizvakar piedzima, jā, un tad turistiem bija lielie prieks skatīties. Turisti redzēja visas dzemdības, jā. Vai ne? Ejiet pie mammas, jā. Jā. Un tad, tā kā ir jūlijs, tad meitenīte ir jūlija un puika ir jūlijs. Nu, lai neizmirst, kurā mēnesī dzimuši.
Bet mums kaut kā tie vārdi, tiem zariņi kaut kā pašatnāk, nezinu. Mums šeit, piemēram, melnais mekuļieris mums ir sniedziņš. Komunikablais sniedziņš nesoli neatkāpjas visu mūsu ciemošanās laiku, nepārtraukti ļaujot sajust savu draudzīgo klātbūtni. Ar to arī šī vieta ir īpaša. Lielāko daļu dzīvnieku te var samīļot, saglāstīt, pabarot. Mums ir divi, mums ir kontaktu aploki, kur cilvēki iet iekšā pie dzīvniekiem, jo, man liekas, tā skatīšanās aiz žoga. Nu, tas vairs nav tas. Tas laukums mums ir ar kazām kontakts, un šis laukums ir ar putniem kontakts. Mums ir gan tīteri, gan zosis. Mums šajā aplokā neviens putns neuzbrūk cilvēkam. Viņi ir saraduši no mazotnes, ka viņus nāks barot, un arī šeit mēs neļaujam dzīvniekus, piemēram, bērniem trenkāt, jo tad, ja to zosi padzīs vienreiz, tad nākošam bērnam viņam uzskaita ir kā draudz. Mums ir tīteri tādi, kas nāk no rokas ēd, un nu, ļoti pieraduši un komunikabli. Tāpat kā eksotiskie nandu strausi, kurus saimnieks pats izaudzējis. Šis ir manis pašs. Sanāk ne izinkubēts, bet paša izaudzēts no šitika liela cālīša, maza pīkstoša līdz šitādi lieliem putniem jau. Jā. Protams, nebija viegli, mēs, nu, man tāda pirmā pieredze bija, mēs gan internetā lasījām, gan... Nu, ziemā, šī ziema bija izaicinājums vispār, jo tā bija ļoti augsta, un šie putni nav tādi augsta un mīļi, mums darbojās sildītājs, un līdz ar to mums bija ziemā milzīgs elektrības rēķins. Tāpēc vienmēr es teicu, daudzas lietas varbūt izdevīgāk ir nopirkt jau pieaugušas, nekā izaudzēt no maza līdz lielam, bet tomēr, nu, saus ir saus, jā. Un tagad mums tas nākotnes sapnis ir, mēs gribam šādus baltus. Ir balti, ir zilām acīm, jā. Un es domāju, tas piepildīsies tūlīt pat drīz. Sapņi ir lieli un apņēmība tos īstenot arī, taču tam pāri stāv gana sūrs ikdienas darbs. Nē, nu mēs, kad šito visu sākām, mēs nebija domājis, ka tas ir tik grūti. Gan fiziski grūti, gan jau, nu, pēdējā, nu, arī jau pat emocionāli, jā. Nu, tāds, visu tā diena tāda spriedze, un tas vakars vēlēs, cits dienas tu ir istabā, un tev vienkārši nav spēka. Ja daudzi domā, kad tas ir viegli un grib uzsākt kaut ko līdzīgu, nu, es vienmēr nebaidos par konkurentiem, padomājiet 100 reizes. Tām ir jāpatīk ļoti, nu, ļoti jāpatīk. Tas nav tā, es tagad man te braukšu, man te būs, es pelnījuši braukšu ceļojumus, tam ir jāpatīk. Ģimene ir ļoti liels spēks, jo tiešām jā, bez vīra, ģimenes, vecākiem un brāļa un māsas bērniem, es domāju, ka nu, tas tik viņi arī palīdz, kad tas ļoti daudz ko dod. Nu, tas ir ārkārtīgi liels darbs, nu, brīvdienu mums, nu, praktiski vai nav. Ja nu kāds par mums apžēlojas un iedod tādu brīvdienu, kur varētu izskriet uz pilsētu vai tā, bet nu jā, par tām brīvdienām viss vairāk tas, ka nav. Nu jau par sevīm, bet arī par to, ka nu, tie bērniem jau arī gribas vairāk mūsu. Citreiz liekas, kad ir, nu priekš kam? Bet tagad atkal aizie vakarā gulēt, vakarā esi noguris, nu, tas vienkārt tāpat jāiet. Man tas patīk, nu. Es sevi šobrīd pat neredzu kaut kur citur. Varbūt labi, ka sieva ir tāda, mazliet, kā jāsaka, bremze, nu, tam visam. Ja sieva daudz ko nepiebremzēt, es domāju, mēs būtu daudzreiz milzīgāk šobrīd. Paveikts daudz, bet sapņu vēl vairāk, un spēku tam visam dodot turistu atsaucas prombraucot. Tiešām prieks, kad aizbrauc, nu, kad tie bērni brauc, onkul, te bija forši, atradīšu to nākošais kūku. Nu tā, forši, nu, kad tas bērns pasaka, nu. Nu, kad galvenais jau tie bērni, bet arī bieži mums arī tagad pēdējā laikā brauc ļoti daudz pensionāru pāri. Man daudz domā, ka šī vieta, piemēram, ir bērniem. Nē. Pensionāri pāri baro vairāk dzīvniekus, priecīgāki, smaidīgi onkulīši. Tad ir tantēm tā nostaļģija. Viņa sēž uz bluķīšu pie kazām un rauda. Es uzskatu, ka mēs atšķiramies ļoti un mums ir ar ko lepoties. Ar visiem, gan ar kaimiņiem un arī ar viņu darbu iebraucot šajā, nu, visā šajā ciemā. Nu, tā kā saturieties, jums ir liels konkurents. Sandra Zariņelvis Cāzers, RTV no Pļaviņām. Mūsu šīs dienas stāstus noslēgsim ar mākslinieku, kuram sirdī no bērnības ir zvaigznes un kosmos. Aldis Domenbergs meklēja risinājumus, kā vieglāk un labāk varētu pētīt zvaigznes, un rezultātā uzbūvēja pats savu observatoriju. Koknesietis Aldis Domenbergs ir Latvijā pazīstams kā gleznotājs, un to, ka viņam ir liela mīlestība pret zvaigznēm, var arī redzēt darbos. Aldim ir pašam sava observatorija. Aldis min, ka mīlestība pret zvaigžņu pētīšanu sākās jau bērnībā, bet nopietnāk sāka pievērsties 1997. gadā, kad Halo-Bopa komēta bija redzama debesīs ar nebruņotu aci. Tikai tad tika lasīts un uzzināts par zvaigznēm. 10. gadā te baigais zibeņi bija, un te man iespēra datora, un es pa laimi sēdēju pie datora un gribēju slēgt ārā, un pa peli strāvu aizgāju, un gandrīz pusdzīves tur tajā krēslā palika. Un tagad, tā kā es tā atžilbu, tad tas dators bišķi tā
kūpēja mazliet un viss sadega. Viss iekārts, kas mājā bija pieslēgts un nepieslēgts, arī sasvila, ieskaitot ar televīzijas antenu augšā. Tai viss aizgāja pa gaisu. Nu, viss. Kā pats Aldis meita, tas bija iedvesmas spēriens tieši pirms dzimšanas dienas. Lai uzbūvētu tāda veida observatoriju, nevajag daudz materiāla. Pietiek ar atgriezumiem, vismaz tā stāsta Aldis. Bet noteikti, ja pats neesi amatnieks, tad dārgākās izmaksas ir par pašu amatnieka darbu. Vēl viens nozīmīgs aspekts observatorijas veidošanai – siltumam jāsakrīt ar teleskopa temperatūru un gaisa temperatūru. Aldis ir uzlicis speciālus filtrus teleskopam, lai varētu vērot sauli. Ir gan dārgāki, gan lētāki, bet galvenā filtra ideja ir, lai skatoties saulē nepaliktu cilvēks akls. Tā tagad šitas te jādara, ja? Tas, ka es to aparātu vienreiz aizvedu jau pārdot apakaļ, es teicu priekš maksniektāju moru sāveces, ņem apakaļ, man nevajag nopirkt kaut kādu ar, nu, maziņu, lai priekam kaut kas. Aizvedu apakaļ, pēc tam uznāca nostaļģija, ieraudzi veikla, kas stāv, neviens nepērk, paļi atvedu. Teleskopu uzstādīšana nav nemaz tik vienkārša, saka Aldis. Lai precīzi varētu noregulēt, ir jāvadās pēc polārzvaigznes un trim citām zvaigznēm. Kad katru reizi vēlēs pētīt zvaigznes, jāievada pultī datums, laiks un precīzi atrašanās vieta. Tas nozīmē, kurā pilsētā, kurā ielā un pat vēl mājas numuru. Tur vajag ļoti precīzi. Ja tu aizies jau burmeņos, būs citi jau. Tur jau vērtēs savādāk. Tur jau 5-6 km uz citu pusi, jau cits jau tur kaut kas atšķirsies no šitiem. Tur ir grādi un es sīkāk tur neteiktu ziemeļu un austrumu un 26 un 56 un visā. Nu tā vieta. Koordinācija. Jā, geogrāfija visā kā. Tagad tā man iestādīja bija zona kāda ir. Nu pēc kartas tās. Plus otrā zona. Kad geogrāfiskā atrašanās vieta ir noregulēta, atliek vien iestatīt tuvāko planētu Saulei. Un tad teleskops izdarīs visu pārējo. Neduries klāt, viņš aizies uz to Merkuru, ja? Viņš pats aizies automātā. Redz, ka Saule ir, ja? Viņš ir diezgan tu. Viņš tagad rāda uz Merkuru, bet to redzēt, viņš to Merkuru nevar, tur ir ļoti grūti. Un tagad es paņemu šito Jezupu konstrukciju uz tiem gultņiem visiem. Ja. Un visas aizbrauca, lai tā lūka mani pretī tam aparātam. Redz, es viņu aizbīdu. Aizbrauc uz to vietu. Tad ir tā apkārt apbrauc, kur man vajag, un tagad uz to sauli. Ja. Esam visu noregulējuši, tagad mums būs iespēja aplūkot sauli ar apbruņotu aci. Nu, reku smuki. Ar aci šito neredzē. Tā tu tagad ieraugi, ja? Kaimiņš gandrīz trieku dabuja. Vakarā mierīgi tur dārzā kaut ko rakājās, ja? Šis nezināja, ka man tāds teiks. Es saku, Valmsku mistika kaut kāda. Paldies, ka skatījāties un tiekamies jau nākamajā raidījumā. Atā!